Izmantojot kopas jēdzienu, tu vari grupēt līdzīgas lietas. Piemēram, visas grāmatas var salikt plauktā, grāmatu kopa, visus zīmuļus var salikt vienā kastē, zīmuļu kopa un tā tālāk. Kad tu vēlies kādu zīmuli, tu zini, kur meklēt, zīmuļu kopā jeb kastē. Kad tu vēlies lasīt grāmatu, tu zini, ka tās ir grāmatu kopā jeb plauktā. Kopa ir noteiktu elementu kopums, kas ir savākti kopā zem kāda nosacījuma vai iezīmes. Kopas jēdziens ir līdzīgs krāsaino zīmuļu komplektam, kur katrs zīmuls ir atsevišķs kopas elements, bet kopā tie veido vienu veselu komplektu – kopu. Apakškopa ir kā izvēlēties tikai daļu zīmuļu no visa krāsainā zīmuļu komplekta. Pieņemsim, ka mums ir kopums ar visu krāsu zīmuļiem. Ja mēs izvēlamies tikai zaļo un zilo zīmuli, mēs veidojam apakškopu, jo esam izvēlējušies tikai nelielu daļu zīmuļu no sākotnējā kopuma. Kopu apvienošana nozīmē savienot divas vai vairākas kopas, lai iegūtu jaunu kopumu, kurā ir visi sākotnējo kopu elementi. Pieņemsim, ka mums ir divi zīmuļu komplekti un mēs viņus apvienojam vienā, tā ir kopu apvienošana. Kopu šķēlums ir kopu elementi, kas pieder divām vai vairāk kopām vienlaicīgi. Piemēram, ja ir divi zīmuļu komplekti ar dažiem identiskiem elementiem, zaļajiem un zilajiem zīmuļiem, tie arī veido kopu šķēlumu. Tagad, kad iesi kārtot savu istabu, vecākiem tā arī pasaki, eju veidot kopu šķēlumus un apakškopas, veidot un apvienot kopas, nevis šķirot lietas un mest ārā nederīgo. Ceru, ka šie piemēri palīdzēja labāk saprast, kas ir kopas, apakškopas, kopu apvienojumi un šķēlumi.